Čau! Čau! Kāds jūs tur pabaudīt? To Kā, kas Bļe, jums? Opi! Pat es opi! Mēs to visu Ezi, manu. Šitā esi tu, šis te. Čau! Čau! Ezi, šitā esi tu, šis te. Čau, es jau neko tādu nesaku. Sāksim ar to. Es piedāvāju tu nodarbot ar seksu viņam. Es vienkārši runāju. Un viss. Un vispār viņu vecākiem ir jābūt informētam, ko viņu sīķi dara internetā.